Vai esi jau pieradis pie politiķu meliem? Vai esi pieradis, ka sola daudz, bet solīto nepilda? Vai esi jau pieradis, ka partiju programmas nav vērts pat lasīt? Šogad viss būs citādi. Mēs esam citāda komanda. Savu programmu esam uzrakstījuši kā reālu līgumu ar pilsētas iedzīvotājiem. Mēs apņemamies izdarīt konkrētas lietas, kur izpildi garantējam par 100%. Katras mūsu kandidāts ir zvērējis nolikt mandātu, ja nepildīs solīto. Līdz ar to mēs neesam atstājuši sev atkāpšanās ceļu. Viss vienkārši. Ir Rīgas atslēgas, ir darbi. Nav darbu, nav vairs atslēgu. Korupcija ir visu Latvijas nelaimi cēlonis. Maksāt nodokļus korumpētā valstī ir tas pats, kas liet ūdeni caurā mucā. Tā nekad nebūs pilna, bet visi vienmēr būs izslāpuši. Jo lielāka korupcija ir valstī, jo lielāka nabadzība tur valda. Nevajag lolot ilūzijas. Zagļiem nekad neapniks zakt. Gluži pretēji viņa apetīte vienmēr tikai pieaugs. Mana pieredze knab rāda, kas notiek ar cilvēku, kurš stājās pretī korumpantiem. Un tāpēc es esmu politikā. Jo korupcijas pūķim nevar uzlikt rokadzelžus. Tam ir jānocert galvas un jāpiededzina, lai tas atkal neataug. Ir jābeidz izvēlēties starp latviešu un krievu zagļiem. Ir jābeidz balsot par cilvēkiem, kas saka vienu, bet dara ko citu. Kas plivina Latvijas karogus, dzied himnu, bet paši apzog savu tautu. Kas vienu eiro atmet tautai, bet divus ieliek sev kabatā. Kas sanaido Latvijas iedzīvotājus ar vienu vienīgu mērķi. Turpināt nesodīti zakti. Esam aprēķinājuši, ka novēršot tikai Rīgas satiksmes izzakšanu, mēs jau janvārī ieviesīsim bezmaksas sabiedrisko transportu visiem. Un tas ir izdarāms, nepalielinot dotācijas. Savam startam politikā es esmu izvēlējies partiju, kur pulcējās godīgi, drosmīgi un zinoši cilvēki. Un kur politiķa profesija nenozīmē kompromises ar sirdsapziņu. Rīgas domē es revidējuši sarežģītās zakšanas schēmas. Īsā laikā mūsu komanda spēs radīt jaunu pārvaldības modeli, kuru zakt kļūst neiespējami. Uzticiet man šo darbu, un jau pēc gada ik viens pilsētnieks spēs izsekot, kur paliek katrs viņa nodokļos samaksātais cents. Ņemot vērā, kādu daudz miljonu schēmu funkcionēšanu mēs apdraudam. Korumpanti jau visu tuvākajā laikā sāks jaunu, vēl nekaunīgāku melu kampaņu pret mums kā līdz šim. Esi stiprs! Zagļi mūs apsaukā par vienu jautājumu partiju. Korupcija esot nojāds zirgs, uz kura mēs tālu netikšot, paši jūs sēžat labi nobarotā korupcijas zirgā jau gadiem ilgi un vedat Latviju uz nekurieni. Mēs esam stipra komanda ar godīgiem, daudz nozaru profesionāļiem, kas radījuši unikālu piedāvājumu Rīgas pilsētai un ir gatavi atbildīgai pilsētas pārvaldei jau šodien. Rīgā jau 8 gadus pie varas ir vienotās Krievijas satelīta partija. Vai tiešām Ušakovs ir neuzvarams? Vai tiešām vairums rīdzinieku grib redzēt viņu kā mēru? Tā tas nav. Ja mēs paskatāmies iepriekšējo vēlēšanu rezultātus, mēs skaidri redzam, ka par saskaņas centru ir nobalsojusi mazāk nekā 1/3 no Rīgas vēlētājiem. Tas nozīmē, ka Rīgas atslēgas Ušakovam ir radavuši tie 200 000, kas nemaz nav aizgājuši līdz vēlēšanu iecirknim. Pavisam drīz tieši tev būs jālēm, kam uzticēt varu. Vai tiem, kas tevi jau daudzreiz ir piekrāpuši, vai jaunai spēcīgai komandai, kas zvērējas uzticības savam darba devējam, Latvijas tautai. Ja arī tu esi gatavs redzēt, kā Rīga uzplauks bez zagļiem, 3. jūnijā nepaliec mājās un neļauj palikt draugiem. Zvērestu video ierakstus un Rīgas pārmaiņu plānu tu atradīsi mūsu mājaslapā konservatīvie.lv. Kopā mēs uzvarēsim. Dievs svētī Latviju!